Strauju sniega kušanu un rezultātā arī ūdens līmeņa strauju celšanos Vidzemes upēs veicinājusi pēdējo dienu siltā gaisa temperatūra kopā ar lietu. Un īpaši sarežģīta situācija izveidojusies Cēsu novadā, kur aplūduši vairāki ceļa posmi. Plūdus raudzī devās mūsu korespondents Ģirts Zvirbuls. Laivotāja iecienītajā Amatas upē ūdens līmenis šodien sasniedz 2 metrus virs stacijas nulles atzīmes. Priekšpusdienā aplūda arī vairāki ceļi Amatas krastos, bet pēcpusdienā satiksmes tiem tika atjaunot. Zaubes pagastā no krastiem izgājusi Zaubes upe un Līčupe, aplūdinot gan apkārtējos mežus, gan vairākus ceļa posmus. Pēc kartes skatoties, es atrodos uz ceļa Annas Nīgales Zaubes pagastā, bet pēc reālās situācijas drīzāk būtu jāsaka uz ūdenskrituma Annas Nīgales. Un sniega šeit Cēsu novadā vēl ir daudz, tādēļ sagaidāms, ka šis un citi līdzīgi ūdenskritumi kļūs vēl iespaidīgāki. Strauji kūstot pēdējās divās dienās ir ļoti cēlies visās. Ūdens tecēs visu liels līmenis, ir tik daudz ūdens, kā tagad ir pilnīgi visās upītēs, nu tāds nav, es neatceros. Kādus gadus 25 vismaz nav bijis. Savukārt Zaubes upe aplūdinājusi ceļu Celmiņa Vecupītis, atgriežot no civilizācijas Vecupīšu mājas. Pagaidā nav ziņas, ka būtu cietuši cilvēki vai bojāt sēkas. Vietēji arī pie upju pavasara nedarbiem esot pieraduši. Nu, pagaidām man te ir aplūdusi sala, un, bet nu, nekādi tādi lielāki bojājumi nav. Un, dzīvojam mierīgi. Šogad tas tā atšķirība varbūt no citiem gadiem, ka kušana bija ļoti strauji kopā ar lietu. Tas, protams, ļoti samitrināja ceļus, un tikai tagad, nu šodien jau viss, paldies Dievam, sausāks paliek. Ceram, kad pēc iespējas ātrāk apžūs un varēs nu, kaut kādas uzturēšanas un arī remontdarbus veikt. Arī neaplūdušie grants ceļi pavasara šķīdoņa dēļ ir uzrūguši. Tādēļ uz vairāk nekā 750 grantēto valsts autoceļu posmiem noteikti satiksmes ierobežojumi. Vairāk Cēsu apkārtnē. Daudz ierobežojumu arī Lūdzes, Madonas un Smiltenes pusē. Autovadītāji šajā laikā aicināti būt īpaši uzmanīgi, izvēloties ceļa stāvoklim atbilstošu braukšanas ātrumu. Jūs Zvirbuls, Ivans Mulos, Latvijas televīzija.